Re, viss ēters ir te! Liela noslodze ārstējot plaušu slimības un tuberkulozi un paralēli tam jāatver divas Covid nodaļas un jānodrošina intensīvās terapijas gultas smagāk slimajiem. Tāda situācija šajās dienās ir Stopiņos tuberkulozes un plaušu slimības centrā. Jā, šī ir viena no slimnīcām, kas jau pirmajā saslimšanas vilnī uzņēma koronavīrusa skartos, taču nu situācija ir mainījusies. Pavasarī citu pacientu gandrīz nebija. Jā, bet tagad slimnīcas noslodze 87% un paralēli daudzajiem plaušu slimniekiem ikdienu neatliekamā palīdzība ved jaunus koronavīrusa skartos. Arī ārstu entuziasms ir beidzies. Un plašākā ir Skinces reportāžā. Pirmo Covid pacientu uz līčiem atved šorīt īsi pēc desmitiem. Pensionāri stāsta, ka netiek galā ar klepu un temperatūru. Jums vakcīna ir? Ko? Jūs esat vakcinēta? Nē. Seko rutīnas jautājumi, tostarp telefons kādam no ģimenes, ar kuru sazināties. Viena no atlikušajām Covid gultām ir aizpildīta. 10 pacientus uz doto brīdi mēs vēl varam uzņemt. Nu, situācija, protams, ir nopietna. Personālam ir liela noslodze, sevišķi, iet runa par māsiņām. Vienā nodaļā ir 23 gultas, otrā 30. Smagāk slimie ārstējas intensīvās terapijas nodaļā. Tur šobrīd viena pacienta tiek elpināta mākslīgi. Vairums šo te pacientu, kas nonāk pie mums, tas viss būtu novēršam. Būtu novēršam šīs te nāves vai vismaz samazināts viņu skaits. Un arī personālam būtu stipri vieglāk strādāt, jo normāli mēs kā intensīvā terapija esam pēcoperācijas pacientiem, kur šis mirstības koeficients līdz ar to ir salīdzinoši neliels. Covid pacientu plūsmā tas ir stipri augstāks. Mediķi atzīst, ka ir noguruši. Tikai divus mēnešus vasarā Covid pacientu nebija un varēja nevilkt aizsargtērpus. Emocionālā sajūta, bezspēcības sajūta. Tas viss ir ļoti smagi un personāls lēnām izsīkst. Nav varianta, ir jādara. Ir jādara, neviens mēs to nevēlamies. Es domāju, ja būtu izvēle, tad labprātīgi droši vien to nedarīt neviens, bet ir tomēr arī katram. Mēs esam tāda palīdzošā profesija un es pieļauju, ka katram no mums ir arī šīta misijas apziņa. Katru rītu mums sūta atskaita, kāds ir noslogojums rakus visos stacionāros, tad mums patreiz ir visaugstākais, ir kaut kādi 87%. Centra vadītāja skaidro, ka ir liela atšķirība starp pavasari, kad slimnīcā bija gandrīz tikai Covid pacienti, un rudeni, kad šeit ārstējas tik daudzi. Slimnīcā ir 235 vietas, šodien tie ir 203 pacienti. Patreiz tā situācija ir pilnīgi cita, slimnīca ir pilna, un bez Covid pacientiem mums ir ļoti daudz pulmonoloģiska profila pacientu. Protams, kad ir, nu mēs nevaram neņemt ne tuberkulozi, neņemt ne plaušu onkoloģiju, ne pneimonijas, ne plaušu strutainas saslimšanas, HOPS pacientus ar uzliesmojumiem, tie visi nonāk pie mums. Ir smagi, un es neredzu, ka būs kaut kas labs. Dakts ir slimnieks, jāpavada, iet mājās. Mums ir viens slimnieks, kas iet mājās. Pēc divām nedēļām Anatolijs brauc mājās. Viņš ir viens no diviem šīs nodaļas pacientiem, kurš bija potējies pret Covid. Pirmajā vrēmē ja prišola jau pa stienke hadīl. Sākumā, kad iestājos, es tikai pie sienām turoties staigāju. Divas dienas bija slikti. Tad jau nekas, šprices. Es biju vakcinējies jūlijā ar Johnsonu. Kur saslimu? Sargājos, bet vienalga saslimu. Nu, nekas šajā dzīvē nav 100%, tā skaitā arī droši vien, ka vakcinācija, bet es domāju, ka šiem pacientiem nav tik plašs plaušu bojājums. Viņi salīdzinoši īsāku periodu atrodas mūsu klīnikā. Daži pacienti atzīst, ka tiešām gribējuši pārslimot, nevis vakcinēties. Mums patreiz kā reiz ir nodaļā viens jauns puisis, jā, kurš teica, es gribēju pārslimot, nu, bet šobrīd viņš ir šeit, viņš ir skābekļa atkarīgs. Aija Kīncīns, Ivans, Latvijas televīzija.